Diemžēl arī vietējām slavenībām ir telefoni ar daudz un daudz megapikseļu kamerām. Tādēļ esam spiesti lupīt uz viņu vīkendu fotogrāfijā. Alīnai Peinerei bija divas bumbas. Aminata klusēja mikrofonā. Māra no astronautu vispār vairs nedzied, tik fočējās. Madara Kiviča bijusī visu ģimeni ietrieca bortā. Aktrise Dita Lūriņa lūrēja. Armandu Simpsonu familija peldās jebkuros laika apstākļos. Kaspars Breidaks arī gribētu, bet vēl baidās. Ieva Grensberga arī. Evelīna Pārkere uzvilka pastalas. Māris Grigalis bija ablomā, a Olga Rajecka zīmēja sev seju. Olga Kambala fočējās ar sev nepiederošiem bērniem. Laura Vizla atvilkās uz muzeju, lai pasēdētu dīvānā. Linda Lean bija šajā bildē. Aktrise Lelda Drēmane ar savu telefonu fočēja savu telefonu. Žurnālistei Unai Ūmei mājās atslēdza ūdeni, tāpēc viņa tagad zem ūdenskrituma mazgājas. Mairita Tusiņā jaunu vīru meklēja. Marina Umova tirgoja puķes. Patriša arī vairs nedzied, jo buhāt ir jautrāk. Valters Pūce uzstājās koncertā. Tas jau tagad sasniegums, ja mākslinieks uzstājās. Sana Tima pārliecinājās, ka viss ir galvā. Bet Zana Grēviņa izveda suni ārā pa*****.